Jau pavisam nāk pavasaris, marts, vietām saulīte uzspīd, zied pavasara jaukie smaržīgie ziedi, pļavās sāk dansot zaki, lieldienu zaki. Un tā kā drīz lieldienas, šodien mūsu studijā ir lūk tāds lieldienu olu turētājs porcelāna. Un interesanti ir tas, ka šis mazais olu turētājs ir ražots sen Kuznecova fabrikā Latvijā. Un vēl ļoti jauki ir saglabājies šis Kuznecova zīmogs. Protams, žēl, ka tikai viens. Meklēsim nākamos olu turētājus. Līdz ar pavasari ienāk ļoti skaista Rīgas porcelāna rūpnīcas vāze rozā krāsā, maigā rozā krāsā. Šādu dekolu ļoti labi saglabājusies. Rīgas porcelāna rūpnīcas zīmogs. Un, protams, teikana Marīka. Marīkas sastopamas diezgan bieži, bet ar šādu dekolu ir reta. Un viņa arī var redzēt, kā ir bijusi vitrīnā un pavisam nav lietota. Interesants roku gleznojums, dažādas pavasarīgas krāsas un zelts. Porcelāna fajansa fabrika Rīga. Pagaidām Zakju valstībā vēl gaidās skaistie porcelāna trauki. Kopā ar daļajām hiacintēm un ļoti smaržīgajām ir atnākusi arī ausma. Ļoti burvīga ausma. Uzreiz saku, ka tā ļoti reta, un lai saņemtu pilnu servīzi vai arī savāktu, būs vajadzīgi gadi. Noteikti šis izskatās pēc ābeļzieda. Mums ir tikai 2 do, un arī prieks par šo. Otrajā pusītē ir viens zieds, šeit 2 apakštasītes, un zinu, ka ļoti skaisti ir kūku šķīvji un pati kanniņa. Pavasara siltais, saulainais laiks. Porcelāns Gauja. Cik tā ir grūti salasāma. Sākot ar 1 piena kanniņu un 2 šķīvīšiem, sākums ir likts. Gauja. Paskatieties, kāda ir porcelāna masa, kā sagriezta. Ar zeltu un ar smalkām rozītēm. Šī servīze ir smalka, kafijas servīze, un tā tika ražota pirms 90. gadiem. Un viņa ir reti sastopama. Vita, servīze Vita. Bet kāds dekols
arī šim smalkajam skaistumam. Galma dāmu un kungu deja. Ziedi, kā viss saskaņots šim brīnišķīgajam vitas trauciņiem. Otrai pusē ziediņš, un zīmoga nav. Baudot jūras gaisu, cik jauki būtu padzert kafiju no lūk tāda Rīgas porcelāna rūpnīcas kafija 2. Šāds dekols ir pirmo reizi mūsu kolekcijā. Attēloti viļņi, mūsu jūrmala. Gaiši zilos toņos, laiviņas, jūrmala. Šī kanna, Siguldas lielā kanna, ir piebiedrojusies savai pilnajai servīzei. Brūnas rozes, es teiktu, tās ir rudens rozes. Un visiem